Re, viss ēters ir te! Vai Latvijā gaidāma arī elektroniskā balsošana un cik liela ir Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsādātāja alga? Tie bija tikai daži no jautājumiem, kuri interesēja Saeimas juridiskās komisijas deputātus, izraugoties kandidātus darbam Centrālajā vēlēšanu komisijā. Deputāti darbam CVK virza Kristīni Saulīti priekšsādātājas amatam un 7 komisijas locekļus. Turpina Madara Līcīte. Juridiskās komisijas deputāti katru partiju izvirzīto kandidātu uzklausa individuāli, lūdzot iepazīstināt ar iecerēm darbam Centrālajā vēlēšana komisijā. Deputāts visvairāk interesēja kandidātu viedoklis par CVK pāraudzības modeli, saglabāt tās pašreizējo neatkarīgo statusu vai nodot pāraudzību kādai citai iestādēji. Varbūt, ka valsts prezidents varētu būt tas jums, kurš skatās nebūtiski atbildi, bet Centrālā vēlēšana komisija varētu pastāvēt, bet valsts prezidents varētu uzņemties šo te vadošo lomu, kas sako līdzi teiksim, šim te vēlēšanu procesam. Es nezinu, pašas Centrālās vēlēšana komisijas vadības ir atkarīgas, kā tad pozicionē šo te iestādi. Deputāti, izstājojot kandidātus, interesējās, vai Latvijā varētu tikt ieviest elektroniskā balsošana. Amata pretendenti to vērtēja piesardzīgi. Internetu balsošanu vajadzētu uztvert kā papildus pakalpojumu vēlētājiem, bet ne pamatpakalpojumu. Lielākā darba pieredze no izvirzīto kandidātu vidus ir līdzšinējam CVK sekretāram Ritvaram Eglājam. Viņš komisijā strādā jau 10. Gadu un neslēpa lielākās iestādes problēmas. Finanšu resursu trūkums, jo ja ir finanses, tad var dabūt arī cilvēks un novērst cilvēku resursu trūkumu. Līdz ar to, ka mazā iestāde, kurā ir 11 darbinieku, rodas problēmas tikt galā ar to visvairāk jau ar vēlēšanu procesu digitalizāciju. Kandidāti arī vērtēja, ka jaunajā darbā būšot ne mazums pārbaudījumu. Izaicinājums vienmēr ir viens strādāt ar vien labāk, jo vēlētājs jau, protams, sagaida no mums, lai vēlēšanu sistēma un viņam būtu arvien ērtāka, labāka, pieejamāka. Centrālās vēlēšana komisijas kā institūcijas, tāda kā prestiža celšana, lai uzticamības vērošana sabiedrībā. CVK priekšsādātāja amata kandidāte Kristīna Saulīte uzsvēra, ka nav strādājusi valsts pārvaldē nevienu dienu, bet viņa esot plašas zināšanas uzņēmumu vadīšanā. Es neizjaucu lietas. Manuprāt, ir ļoti svarīgi saprast tās vērtības, kas ir noteikti institucionālās atmiņas, lai cilvēki ir, kas saprot dažādas iestādes, un es noteikti, pavisam noteikti esmu komandas cilvēks. Atbildot uz deputātu jautājumu, vai Saulīte zina, kāds ir CVK priekšsādātāja atalgojums, viņa atklāja, ka līdz šim par to nav interesējusies. Es esmu sasniegusi dzīvē to posmu, to līmenī, kur man ir svarīgāk šobrīd mans personīgais pozitīvais pienesums, un tad es interesēšos par algu. Atgādināsim, ka saskaņā ar likumu 6 mēnešu laikā pēc jaunas Saeimas ievēlēšanas jāpārvēl CVK sastāvs. Madara Līcīte, Incīvans, Latvijas televīzija.